Liljoms ir spēļu zāles pārziņš, kuram blakus vienmēr ir veiksmi. Tāpēc neviena viena spēļu baudītāja vēlas sēdēt viņam cieši klāt. Spožumu ap Liljomu neaptumšo pat viņa paša vientulības ēna. Viņš rada prieku citiem, bet sirds viņam ir tukša. Tu smaucies! Tikai kādas vienkāršas meitenes Jūlijas pieķeršanās un uzticība par leģendu kļuvušajam Liljomam liek atteikties no spožuma. Pasakai līdzīgo lugu reiz uzrakstīja ungārs Ferenc Molnārs. Man vienmēr ir paticis kaut kādas, kas liek padomāt par to, kaut kāds cits rakurs, kaut kādi, kāpēc tas notiek. Bet šeit ir tas cits rakurs, manuprāt, jo te nav vienkārši labais, sliktais, te ir ļoti foršs un mīlēts cilvēks, te nav tā, bet, ka... ko par viņu visu laiku ir nomirst, tad vēl slikti runā. Tur netēlu. Tas gan ir kaut kas jauns. Liljoms ir kā naktsauriņš, kur pievelk čaukstošas banknotes. Dzīves karuselī ierotā cilvēka liktenī ungāra režisora Ildiko Gašpāra ietvērsi mūsu laiks priedzi un cilvēku savstarpējās attiecības. Man Liljoms ir ļoti kompleksa un īpaša persona. Arī draudzībā ar Jūliju ir īpaša. Viņu starpā ir mīlestība un arī ciešanas, kuras mēs nereti ignorējam. Es vēlējos atklāt, kas ir viņu draudzības pamats. Ir cilvēki, kuri jau piedzimst ar psiholoģiskām traumām. Viņi kļūst par upuriem, arī par vārdarbības upuriem. Neviens jau nepiedzimst a priori ļauns. Tas ir mūsos visos ir šis kokteils, un jautājums ir vienkārši par to, kā kurš, respektīvi, piemēram, Jūlija, manuprāt, redz Liljomā to sirsnīgo pusi, to labo pusi, un cilvēkiem bieži vien vieglāk ir norakstīt kādu. Tiklīdz viņi saskaras ar kaut kādu pretestību, ar kaut kādu varbūt tādu nepārāk pieņemtu uzvedību, viņi noraksta šo cilvēku. Nepārāk pieņemtu uzvedību, slāna sievu. Labi, bet tu jau pateici galējību. Iestudējumam ir īpaša skatuves valoda, pat minimālisms. Kauboja zābaki un ļoti lēna kustība, un tagad es saprotu visus sievietes, kas taigājuši piļkām, kas ballēs pēc 12. Kurps novelk. Un... Īpaša nozīme iestudējumā ir tieši gaismā. Tas ungāru komandas scenogrāfijā un režijā iedzīvina gaismu mākslinieks Oskars Pauliņš. Centāmies izveidot vidi, telpu, kas nav raksturojama mums saprotamos lielumos. Tas ir kaut kas, kur mēs atnākam šeit, pirmo reizi to ieraugam, un lai to ieraudzītu, nāksies nākt un skatīties. Liljoms ir otrais režisors Ildiko Gašpārs iestudējums Dailes teātrī. Aizvadītajā sezonā bija Jonesko Dagundrači. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.